Jā, par krāpniecības gadījumiem runājam, protams. Tiešām bieži izstāsiet, kas nepatiesas internetā un sociālajos medijos ir parādījies saistībā tieši ar Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroju vārdu. Jā, tad šoreiz krāpnieki ir izvēlējušies par potenciālajiem upuriem LTAP sekotājus un ir izveidots gan vietas profils, izmantojot LTAP logo, jā, tā kā asociējot sevi ar Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroju, un vienlaicīgi tiek izplatītas viltu ziņas par it kā ļoti izdevīgu konkursu, kurā ir iespēja vinnēt ar 1500 britu mārciņu, jā, bet nu, ir jāsaprot, ka tas ir krāpnieciska ziņa. Un ir izveidot arī viltus internetu vietne, kurā jūs tiekat aicināti ievadīt savus kartes datus. Atgādniet tad varbūt lūdzu, kāda rīcība šādos gadījumos būtu tā pareizākā? Ko drīkst darīt, ko noteikti nedrīkst darīt? Nu, droši vien šie vilinošie piedāvājumi tiešām ir izveidoti tā, nu, lai ar dažādiem trikiem varbūt tiešām pamudinātu mūs rīkoties tā, kā mēs apdomājoties nemaz nerīkotos, tāpēc kādi būtu tie galvenie padomi? Nu, no mūsu puses galvenie padomi būtu izvērtēt šo te aicinājumu saturu, jo viņi nereti ir pārāk daudz sološi, tad ir ļoti liela uzmanība ir jāpievērš saišu adresēm, uz kurām tiek aicināts pāriet, jo nu, pārsvarā krāpniecībā neizmanto adreses, kas ir Latvijas domēna šo te nobeigumu, ja, bet ir nu, kaut kur ārvalstīs reģistrētas adreses arī konkrētā gadījumā. Protams, būtu vērts pievērst uzmanību arī šiem te, nu, rakstu autoriem, jā, viņu lapām, pārbaudīt uz viņu atbilstību, uz saturu. Jā, nu, teiksim tā, pieredzējuši internetu lietotāji jau zina, kā šādas situācijas atpazīt, bet nu, tiem, kam šīs pieredzes ir mazāk, es teiktu, ka ir ļoti, ļoti rūpīgi ir jālasa viss, kas ir rakstīts, un jānovērtē kritiski, nu, vai šis te uzrunā, tas, kas jūs uzrunāja, vai tā informācija varētu būt patiesa. Paldies par šiem atgādinājumiem, bet kā noprotams par konkrētiem gadījumiem, par kuriem jūs jau runājāt, birojas jau ir informējis ir attiecīgās iestādes par krāpniekiem, kur tad izmanto LTAP atpazīstamību un negodprātīgi vācot sensitīvu informāciju, vai ir jau arī kādas aplēses vai ir izdevies aplēst to, cik liela zaudējuma iedzīvotājiem šādā veidā ir nodarīti? Šobrīd mums informācijas par nodarītajiem zaudējumiem nav. Un iespējams, ka LTAP viņas arī nebūs, bet tas būs šim tai uzraudzības iestādēm. Vienīgais, ko var teikt, ka nu, mūsu skatījumā tomēr šeit lielu lomu spēlē arī paša sociālā tīklā vadība, ja, kuri nu, mūsu skatījumā nu, nedara visu to, kas būtu jādara. Jo tas viltus profils, viņš darbojas ilgstoši, ik pa laikam pamaina identitāti, ja, līdz ar to nu, tas faktiski norāda to, ka šim te sociālo tīklu vadībai, nu, viņiem būtu jāpievērš lielāka uzmanība tiem objektiem, kas pie viņiem ir reģistrējušies.